Jauniešu galvaspilsētā Madonā šonadēļ notiek Eiropas Latviešu apvienības rīkotā iniciatīva Darbnīca Latvija aug, kurā pulcējušies jaunieši no 8 valstīm. Zem iniciatīvas un uzņēmīguma zīmes Madonā te ir tikušies 16 jauniešu, pusi no tiem ir no Latvijas novadiem, no otra puse ir no Vācijas, Kanādas, Beļģijas, Nīderlandes, Luksemburgas un arī Somijas. Lai kopīgi meklētu veidus, kā sadarboties, un galvenais attīst sevī to sajūtu, ka jaunieši var, un jaunieši var darīt vērtīgas lietas arī Latvijā. Pirmo dienu jaunieši aizvadīja Rīgā, kur viņiem bija iespēja tikties ar saimes priekšsēdētāju Ināru Mūrnieci un diskutēt par identitātēm un patriotismu, tēmām, kas ir nozīmīgas gan jauniešiem tepat, gan arī diasporā. Man liekas, interesantākā daļa līdz šim bija brīnišķīgi. Mēs kādu stundu dabūjām ar viņu pasēdēt, prasīt viņai jautājumus. Viņa arī ļoti patiesi un ļoti interesanti atbildēja. Nedēļas garumā jaunieši piedalās dažādās darbnīcās, kas saistītas ar līdzdalību sabiedrības procesos, uzņēmēju darbību un ideju rosināšanu, kā arī viesojas nevalstiskajās organizācijās. Pavisam noteikti ieguva ļoti daudz jaunas zināšanas, gan par uzņēmēju darbību, gan par sadarbošanos komandā, un līdz ar to arī ļoti daudz jaunas draugus, jo te ir ieradušies tiešām ļoti jauki un radoši cilvēki, ar kuriem kopā tiek ļoti labs laiks pavadīts. Es tagad mācos Skotijā un teiksim, man nav tik daudz kontakts ar latviešiem tur, un šāds pasākums, kur satieku gan latviešus, gan iemācos par, teiksim, inkubatoriem, kādas ir iespējas biznesu saistīt, un tāds es noteikti palīdz redzēt, cik iespējas te būtu atnākt atpakaļ un kāds biznesu sākt un daudz kontaktu izveidot, un tas noteikti ļoti palīdz tādā ziņā. Man ir ļoti liels prieks iepazīties ar cilvēkiem, kas ir no citām diasporas valstīm, kas pārstāv citas valstis, un tad ir tāda sajūta, es vēl te salīdzinoši, esmu diezgan tuvu mājām, bet kad atbrauc cilvēki, kas nav dzīvojuši Latvijā nekad, un uzzināt to, ko viņiem nozīmē Latvija. Līdztekus tam jaunieši centās noskaidrot, kā madonieši saredz jauniešu lomu sabiedrībā un vai izprot jēdzienu diaspora. Diaspora? Tas kaut kas saistībā ar baznīcu, manuprāt. Kā jūs uzskat, cik liela ir jauniešu loma sabiedrībā vai Madonā? Es domāju, ka tik daudz cik paši var uzņemties un atļauties. Jo būtībā jauniešiem nekur lielās iespējas nav. O tie, kas daži ir uztaisījuši tās karameles un vēl kaut ko, tiem ir jā, tie ir apņēmības pilni, tad viņi ir izsitušies. Bet tā reāli liela aktivitāte nemana no viņiem. Vai jūs zināt, kas ir diaspora? Jā. Kas ir diaspora? Nu, piemēram, latviešu ārzemēs kādā valstī, latviešu kopums vai citas tautas kopums. Kā jūs domājat, cik ir liela jauniešu loma sabiedrībai Madonā? Domāju, ka pietiekami reiz Madona mūsu kļūst pie jauniešu galvaspilsētā, acīm redzot, jauniešu aktivitātes pietiekami jūtamas, lai mēs Madona par tādu kļūtu. Pēc aizvadītajām 3 sesijas dienām, kā galvenos iegūmus, jaunieši min to, ka pieredzētājs viņos ir rosinājis domas par jauniešu lomu sabiedrībā un devis pārliecību, ka viņu vārdam ir spēks. Mēs vēlamies visai pasaulē pateikt to, ka Latvija aug. Latvija aug tāpēc, ka mums ir jaunieši, kuri aug savā varēšanā, kuri aug savā spējā nest Latvijas vārdu pasaulē. Un Latvija aug arī tāpēc, ka ārpus Latvijas robežām ir daudz gan jauniešu, gan arī gados vecāku cilvēku, kuri savā sirdī nes Latvijas vārdu. Un Latvija ir tik liela, cik daudz ir mūsu arī visā pasaulē. Jāpiebilst, ka iespēja klātienē satikt diasporas jauniešus būs ikvienam, kurš šo svētdienu Madonas Priežu kalnā piedalīsies jauniešu festivālā Paspēt 12 stundās.